Re, viss ēters ir te! Daudzpusīga personība, dzīvespriecīgs raksturs un skanošs balss tembrs. Šīs īpašības ir kā radītas, lai raksturotu Latvijas radio žurnālistu Gunāru Jākobsonu. Ar tām radiofona komentāros viņš spēja vizualizēt norisi sporta spēļu laukumos un kultūras pasaulē. Tagad par Gunāru Jākobsonu tapusi arī Ināras Kolmanas dokumentālā filma, kuras nosaukumā pamatot uzsvērts – ētera personība. Man tas likās ļoti interesanti veidot par mūsdienu varonu filmu, un tāpat laikā es nebiju gatava, ka tas tomēr būs tik sarežģīti, jo par tik pozitīvu cilvēku veidot filmu un izkārtot filmu kaut kādā dramaturģijā, un maz nav tik viegli, bet spriežot pēc smaidīgajām skatītāju sejām un aplausiem, tad laikam mums ir izdevies. Izsakojot Gunāru Jākobsonu personībai, filma stāsta gan par lauku dzīvi viņa jaunībā, gan sporta un populārās kultūras vidi padomju gados un mūsdienās. Jākobsons komentējis 13 olimpiskās spēles, vairāk nekā 30 pasaules čempionātus hokejā, ilgus gadus komentējis dziesmu un deju svētkus Latvijas radio, kā arī iedibinājis un vadījis mikrofonu dziesmu aptauju. Labvakar! Labvakar! Sākam raidījumu! Mikrofons 69. Tas ir labi, ka pa tādiem cilvēkiem uztais kaut ko, ja? Citādi parasti tur daudz, kas pat tukšo tiek muldēt, bet jēga nav nekāda. Ja? Atam viņš ir cilvēks nostrādājis godīgi, un tas ir labi redzams. Filmā bagātīgi izmantoti kino un televīzijas hronikas materiāli. Tomēr nemazāk nozīmīgi ir kadri, kas tapuši pēdējo 3 gadu laikā filmēšanas grupai esot klāt Jākobsona ikdienā. Filmā galvenā varoņa nebija. Es domāju, jebkurš cilvēks, kas pildē šajā filmā, zinām, mērā izdarījis ir varoņu darbu, un tas man vienkārši fascinē. Bet filmas nosaukums varbūt ir tāds pretenciāls un tā, bet es domāju, ka filma pirmkārt tomēr ir par mums, pēc tam par mani. Un, protams, tas ir stāsts par Latvijas radio, kurā Gunārs Jākobsons sāk strādāt pagājušā gadsimta 50. Gados. Par sadarbības un attiecību pieredzi ar viņu filmā dalās ilgadējie kolēģi Raimonds Pauls, Sandra Glāzup, Māra Eglīte un citi, kā arī kultūras un sporta zvaigznes, piemēram, Margarita Vilcāne, Edgars Ričevskis, Artūrs Irbi un Jānis Kvēps. Protams, mēs daudz ko jau zinām par Gunāru un zinājām, ja? Bet visa tā kolēģu labestība, visa tā mīlestība, man liekas, viņš to ir pelnījis. Viņš to ir pelnījis. Gunār, mēs tev mīlām. Čau! Jānis Lācis, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.